Jūs neticēsiet, absolūti neticēsiet, uz kādu treniņu es šobrīd dodos. Šodien uz starta līnijas mums ir paukošana! Sveiki! Nu, es esmu klāt. Droši vien, ka būs vajadzīgs man kaut kāds, varbūt, nezinu, šķēps, ne, zobens. Ar ko sāksim? Droši vien jāpārģērbies. Jā, vajag pārģērbties. Ok, ejam. Nu, šeit jau es redzu, maskas te ir tērpi noteikti un noteikti jā, kaut kur arī zobena, vai ne? Tas ir paukošana, zobena ekipējums. Labi. Kā arī parastam paukošanam. Kas ir pats svarīgākais? Man jau liekas, ka tas zobens ir pats svarīgākais, ne? Zobens ir svarīgi, protams. Wow. Zobens, ar kuru es paukoju. Labi. Īstais sporta zobens. Šis ir īstais. Kāds sporta ir garums? Zobens. Sporta. Ir pārestie zobeni, kā filmas, bet mums, protams, ir sporta. Jā. Tāpēc, ka mums nevajag nogalināt, jā, mums vajag vinnie. Daudz stulbības ir filmās? Nu, nē. Es tā nevaru pateikt. Ir labi, ir ļoti labi filmi. Ok. Ir ļoti labi tie scēni. Cīnās, jā, vai ne? Viņi jā, ļoti labi cīnās, ļoti laba tehnika. Ir, jā, protams, arī muļķīgi. Jā, tā arī ir. Bet ir labi, tieši okay, labi. Labi. Nu, ja šis ir kārtīgs sporta zobens, jā, jā, un viņš ir tāds arī viegli fleksibls. Jā. Labi. Svars ir tikai 500 grammi, tā lai arī bērns un pieaugušs cilvēks. Un pensionā var arī paukot. Paukošana ir no bērnības, no 7 var, no 9 gadiem. Un līdz ir sacensība, kur ir 70 plus. Varat redzēt, ka šeit, piemēram, zobenu gals ir. Jā. Viņš nav as, kā arī visais pārējais asmenis. Jā. Viņš nav. Viņš ir trūls. Jā. Jā. Viņš nav as. Reāli trūls. Paskatieties, nu, no apaļotu galvu. Jā, tāpēc no, nenogalināt neko mēs... Var iesist, jā, var iesist saprot. Stipri, protams. Tāpēc, lai nebūtu traumas, mums ir tādas sporta jakas, paukošanas jakas. Viņi ir biezi un no speciāla materiāla. Labi. Lai nekādus, ot, piemēram, ja zobenu gals ir savlaust, jā, viņš nebūs jau tik neas. Jā, jā? Viņš jau būs bišās. Jā, un ja būs duriens, lai neiet tālāk tas zobens. Kas ir apakšā? Nu, jums ir parastais sporta tērps. Sporta tērps, jā. Jā, jā. Krekla, pēc tam iet balta, ja mēs runājam par treniņu. Aha. Iet balta. Tas ir tieši, lai aizsargāties. Lai nebūtu traumas, jā, lai nebūtu nekā. Pēc tam vissvarīgākais iet maska. Ok. Nu, parādam droši vien arī to, jo tā jau var nav nekāda tāda parasta lieta. Starp citu, diezgan smaga. Nu, protams, jo tas ir tāds tā kā, nu, kārtīgs makaronu sietiņš, ne? Jā, jā. Ar makaroniem arī var kaut ko izdarīt. Ot, tas ir arī speciāli tāda metāla. Jā. Un izdarīts tā, kā arī šeit. Tā, lai kā duriens, viņi netveras un neiet cauri. Pašam sākumam atnāk tāds zaļš gurķis, nezinu, 8-10 gadu aptuveni, un gribu trenēties. Kas ir jānopērk un cik tas maksā? Lai sākt, jā, lai ot tādu balto kreklu, jā, masku. Jā, jā. Cik masku šis maksā? Šitais aptuveni 100. Labi, 100. Šitāds... Šitais maska aptuveni 140. Labi, un zobens? Zobens maksā 70. Okay. 60-70 eiro. Labi. Ah, bet tu vēl cimdi, jā, protams, vēl ir cimds. Jā, tikai nevajag divas cimdes uz abiem rokām. Vajag tikai uz vienu roku, ar kuru jūs paukojat. Labi. Un cik tāds cimds maksā? Tāds cimds maksā 45. Ok. Vai kaut kas vēl ir vajadzīgs, lai varētu nākt un trenēties? Lai trenēties, vēl vajag elektrojaku. Tāpēc, ka mums ir elektrofiksācija. Elektrojaku? Jā. Ok, cik tā? Kad paukojam, kad pieskaramies, ir sitiens, lai palīdzēt tiesnesim, ir lampiņas. Ok. Jūs sitat un lampiņa dek. Un tada vēl vajag elektrojaku un elektrovādas. Labi. Elektrojaka maksā kaut kādā 120, elektrovādas 35. Un visbeidzot... Mūsu kluba ir 60 eiro mēnesis. Mēnesi no 3 reizēm un tālāk. Okay. Un tā, paukošanas treniņš var sākties!
un skrienam. Ar seju uz priekšu, atmuguriski atpakaļ. Viņš tik ātri kustās. Tas, nu, es jau mēģinu... Ej, tu nost, es zinu, par ko tu teici. Visu laiku teici, ka kājas būs nogurušas. Ā, viņš uzbrūk. Kājas varēs tiešām rīt likt kaut kur plauktiņā. Palīdz karstā vanna. Tiešām. Jā? Šovakar iešu karstā vanna. Es jau pārstāvēju. Come on! Come on! Oh, šis bija sāpīgi. Wow. Pilnībā. Nevar vispār to iedomāties, ka paukošanā īstenībā tik liela nozīme būs tieši kājām, izturību kājām. Oh my gosh, šis tev būs pa īstam. Skatāmies, ko darām tagad. Sitiem ir trīs virzieni. Mums ir viens plecis. Tas plecis, kura ir zobenis. Tas saucas trešo zobenu. Tas plecis, kuram nav zobena, tas ir ceturtā zona. Galva, piektā zona. Ir vēl pirma un otra, tas ir kājas. Bet mums neskaitas kājas. Mums skaitas tikai no jostas daļa uz augšu, izņemot plauksas. Tagad sitieni. Sitam trešā zona. Roku leja, viņš sit trešā zona. Ceturtā, viņš sit ceturtā. Piektā, un viņš ir piektā. Ja? Un okay. Tā pārpļa. Okay. Tas ir pirmais uzdevums. Tu sāc, es sapratīšu. Jā. Su šajai zonai viņa netrauc. Okay. Tāpat ar galvu. Sapratu, jā. Ja? Galva. Es tu nos, tas bija skaļi. Nākošais uzdevums. Tas ir sitieni, tagad aizsardzības, aizsargājums. Tātad viņam tas ir, viņš aizsarg trešo zonu, tāpēc tas sauc trešā aizsardzība. Taisi turtu aizsardzību, es situ. Šajā momentā viņš paņem aizsardzību. Pēc aizsardzība vajag būt atbildi. Trešais. Trešais. Ceturtais. Ceturtais. Piektais. Jā, piektais. Un tad es uzbrūku trešais. Ceturtais. Piektais. Tu trešais, jā? Prāt. Jā. Piektais. Nākošais uzdevums. Izklupiens. Tas ir viss svarīgs, ļoti svarīgs paņemiens. Izklupiens kā parastais, jā? Mums ir parastais akademiskais izklupiens, bet šeit ir ļoti svarīgi, lai būtu tā. Ar šo kāju tu atstiepies, un šito kāju pirmo tev vajag ļoti tālu viņu nomest uz priekšu un tieši uz papēdu piezemināt pie zemes. Ar šo tu atspiedies, pēc tam pirmo kāju tu iztaisno un tieši ot uz papēdu. Un ar roku sitam trešā, pēc tam pareizi izzem no izklupiena.
tieši atpakaļ gaita, ne uz priekšu, bet atpakaļ. Solis atpakaļ, tā lai distanču būtu pareizi. Pēc tam uz ceturto, solis atpakaļ un uz piekto. Solis atpakaļ. Skaidrs? Okay. Tikai vajag ne. Ar pašu, ar pašu galu, ja, bet ar šito te vietu. Jā, jā, tātad tālāk tas laiks. Jā. Tāpēc es pateicu šo pirmo kaju, jo tālāk, jo labāk. Ok. Met uz priekšu. Vot. Tagad ceturtā. Un piekta. Dzirdēt citiem. Un vēl viens pirms cīņas, ko vēl vajag zināt. Kā mēs aizsargājamies no izklūpiena. Kad ir izklūpiens vai ar soļiem uz priekšu mēs ejam un citam, mums vajag aizsargāties ar soļu atpakaļ. Vai ar soļiem atpakaļ. Piemēram, sitiens piekta zona ar izklūpienu. Man ir viena kustība uz priekšu, izklūpiens. Viņam tas nozīmē kustība atpakaļ, un viņš kopā ar to soļu taisa aizsardzību. Es kopā ar izklūpienu situ vai ar soļu, tas varbūt arī ar soļu. Ja. Tad kā tas ir? Es taisu izklūpienu, viņš taisa aizsardzību ar soļu atpakaļ. Ja? Piemēram, ja tas būtu solis izklūpienu, man ir divas kustības uz priekšu. Tad viņam vajag uz manu soļu savu soļu, uz manu izklūpienu, otro soli. Solis, izklūpienis. Skaidrs? Un pēc tam paukosim. Okay. Pamēģināsim vismaz. Tu nostājies ot šeit. Jā. Tu ot šeit. Ot tā. Un visu laiku sakat no šeit. Labi. Un atbildi izreiz. Jā. Aha. Okay. Jā. Ā, ar soli, pareizi. Jā. Sapratu? Jā. Aha, o. Jā. Tā, labi. Stop. Tagad ģerbjamies uz aparātu un pamēģināsim paukot. Ok. Tā. Pilnīgi kaut kas savādāk, ko es biju domājis. Daudz niansētāk, tehniskāk. To, ko jūs redzat kaut kādos vispār filmās, kā viņi to dara. Tur nianšu un nianses, aizsardzība, izvairīšanās, zonas, galvu, pasargāt, izklūpienas, aizsardzība, distanci turēt. Un to visu lūdzu kājās, jā. Reāli viņšī. Šeit tev nav, un šitā te. Okay. Viņi iet starp kāju. Labi. Un tev vajag kreiso kāju. Kreiso kāju? Kreiso. Un tāpēc, ka tas ir kreiļa. Šeit kāju? Nē, nē. Šeit. Jā. Es jau... Nē, jau. Tā kā jau jāk. Tikai cindu noņem, no? Jā. Nu, principā, ja grib mobīlu uzlādēt, tad laikam... Tā laikam iespraužu rozetē un tā. Bet šī ir elektro jaka. Un šī reģistrē tos sitienus laikam. Un te vēl viens vadiņš. Un to visu saslēdz sistēmā kopā. Un tad sensori noķer to, kad ir bijis pieskāriens un kad nē. Paskatieties, kāda viņam vada. Tā. Jūs varat Igors varētu izstāstīt, kā tas te darbojās operators, pasakos līdzi. Tātad zobens. Jā. No zobena iet svads. Ok. Iet caur zem tā jaka. Ok. Tālāk vads iet šeit. Jā. Ar šo pieskaras. Tā, lai, kad tu pieskaries ar zobnu uz to jaku, deg lampa. Tālāk šitais vads pievienojas pie aparāta. Un, ja pretinieks pieskaras, deg lampa. Viena, ja viņš pieskaras, deg lampa ot. Ej, tu nosti kāti. Labi, tagad tu pamēģinies. Tūlīt man pieslēgs sistēmai klāt. Nāc šur. Manas slēdzes klāt sistēmās.
Un es esmu tāds viegls atstēt, rekords. Es pavelku, bet viņš pavelkās atpakaļ. Viņa tā kā gumija rekorda. Redzi? Tūlīt būs mans pirmais palkošanās raunds. Treners teica, neuztraucies, tas būs ātri. Nosties uz otru līniju. Aha. Nosties. Tālāk tiesnesis dot komandas. Aha. Gatavību aiziet. Pirms komandas aiziet, nedrīkst kustēties, tikai Aha. pēc komandas. Kāds tiesnesis saka gatavību, ja tev kaut kas traucē, tu neesi gatavs, tu vari pacelt roku un pateikt tiesnesis to, nu, pateikt, ka Jā. Tev kaut kas skaiš. Bet, ja tu nepateici, aiziet, cīņa sākas. Principā boks tā kā. Jā, boks. Jā. Tev vajag, lai deg tava lamba. Tātad tev vajag uzsist. Tu proti jau sist, tu proti aizsargāties. Vienīgais, ko tev vajag vēl zināt, ja tu ej atpakaļ un jūs vienlaicīgi sitat, vinē tas, kurš ir uzbrukumā. Tātad tev vajag paņemt aizsardzību. Ja tu esi uzbrukumā, vienlaicīgi sitieni tava lamba. Nu labi, pamēģi līdz 5 sitieniem, pamēģinās paugot. Gatavi? Aiziet! 1-2-1-2, need my attitude 3-4-3, watch my latitude Top-top-top, that's what I do Uzbrukums, no labi, pagaidz. Bet ja es esmu izdarījis, kāpēc viņš veids, paldies? Tas ir paņēmies, bet par kuru tev vēl nevajag zināt. Labi, labi. Tātad 0-1, gatavi, aiziet. Stop. Vienlaicīgi sitieni, uzbrukuma laba. 0-2, gatavi, aiziet. Stop. Kontur uzbrukums. 1-2. Gatavi? Aiziet. You know I don't even gotta ask. I just want it all in a flash. Every time I keep coming back. Ej uz priekšu, nebēdēties. Stop. Aizsardzība atbild. 1-3. Gatavi? Aiziet. If you like it, then I love it. Stop. Uzbrukums. 1-4. Gatavi? Aiziet. Fresher than I ever seen. Stop. Uzbrukums. 2-4. Gatavi? Aiziet. Stop. Aizsardzība atbildē. 2-5. Cīņa beidzās. Pēc cīņas vajag noņemt masku un paspiest roku pretniekam. Super. Paldies, paldies. Tad pietiek vai vēl vienu? Varam, jā. Otra cīņa. Revanš. Gatavi? Aiziet. Stop. 2 vienlaicīgi sitieni, uzbrukuma laba. 0-1. You know I don't even got to ask. Sit pa viņu, nesit pa zogu. Jā. 0-2. Vajag vienu pamēģi. Gatavi? Aiziet. Stop. Aizsardzība atbied. 0-3. Stop. Kontur uzbrukums. 1-3. Gatavi? Aiziet. Stop. Vienlaicīgi. Uzbrukuma nav. Atbildi. 1-4. Gatavi? Aiziet. Viņš ir uzbrukumā, tu esi aizsardzība. 1-5. Paldies. Nu, mans pirmais palkošanās treniņš noslēdzies. Kādi ir jūsu secinājumi? Ko es varu, ko es nevaru? Jānāk tik trenēties, vai ne? Nē, nu vajag, protams, trenēties, bet tev ir labi perspektīvi, es tev varu pateikt. Tu vari mēģināt. Cik bieži un kādā vecumā būtu labi sākt trenēties? Sākums vislabāk no 9 gadiem. Paukošana ir tāds ļoti grūts sporta. Teorija, tehnika un tā tālāk un tā tālāk. Nu, es jau tiešām secināju gan pa tām zonām, gan visu uzbrukums, aizsardzība. Tur viens solis, otrs solis nolasīt pretinieku, cik viņš tuvu, cik tālu, saprast. Tur vēl būtu ko trenēt. Kā saka, tas ir šahas uz celiņa. Vajag skriet un visu laiku domāt. Un par sevi, un par pretinieku. Tāpēc sakt
labāk no 9 un, kā es pateicu, līdz super. Dzīves beigumam. Super, liels paldies par treniņu. Paldies tev. Paldies. Čau, kā tevi sauc? Konstantīns Studinskis. Labi, un cik ilgi jau tu paukošanā esi? Es esmu 1,5 mēnesi. Man sauc Artis Vērt, es esmu mācījis šeit jau 3 mēnešus. Un kas tev iepatikās? Man iepatikas, ka šeit nevajag sīst ar rokam, nevajag, nu... Cīnīties un jā, tā? Jā, tikai ar zobeniem un nekas nebūs. 3 mēnešus atpakaļ es biju savainojis savu... celi no kickboksa dēļ. Un 5 gadi kickboksa man bija daudzas traumas, jā. Pirksti bija salauzis gandrīz. Bija ļoti sāpīgi. Nu, man ļoti patika. Tev patīk filmas? Jā. Un kur šitā te līdzīgi cīnās, tas taču vispār ir ideāli, ne? Sherlock Holmes. Tas ir tas, kur tas tev patīk. Jā, jā. Ļoti patīk tāda paukošana. Nu, tad jau visdrīzāk tev arī patīk filmas. Karību jūras pirāti, tur zvaigžņu kari, ne, tur nu, viss arsenāls. Principā, jebkur normāls grāvējs, nu, viņā būs kaut kas ar cīņu, ne? Jā. Ko tu esi šajos 3 mēnešos sapratis? Kas ir pats grūtākais paukošanā? Visticamā kustība. Kā izvairīties no zobeņiem un arī mēģina arī trāpīt. Nav tik vienkārši, jā? Nav vienkārši. Pilnība. Starpība ar kickbox, nu, tu drīksti darīt tā, lai tu izdzīvoti, cik ilgi tu vien vari. Bet uz paukošanu, ja tev trāpis vienu reizi, nu tad viss. Viņa saviņams punktu, un tā var tu zaudēt. Kā tev šķiet kādām raksturu īpašībām jābūt, lai būtu labs paukotājs? Nu, pirmkārt, tev vajag ļoti ātri domāšanu, jo tev daži milisekundes laika, lai izdomātu, vai uzsist vai aizsargāties. Un kā arī pirms paukošanu ir ieteicams, lai tev būtu nokačātas kājas, jo tiešām ļoti smags sports. It kā izskatās, ka čaļi vienkārši baltos kreklos sanākuši un tur bišķīt kaut ko pavicināsies, bet tu sāki, kājām ir liels svars, tad... Es būtu teikusi, ka paukušana ir grūtāk nekā kickboksana un fiziski, jo iedomāju šitā, kad mēģini kustēties, tev vajag visu laiku pieklēnāties. Skaidrs. Tas ir ērti, bet nu, pēc laika būs ļoti sāpīgi un noguruši. Klausies, uzspēlēsim vieglāko spēli YouTube vēsturē. Es tev rādīšu bildes, jā. Un tev būs ātrumā jāpasaka, ko tu tur redzi. 3, 2, 1, aiziet! Es šeit redzu šito sabļu. Jā. Apģērbs. Maska. Bikses. Cimde. Super, liels paldies tev. Tas arī viss. Paldies.